To tagad varēs redzēt Facebookā, un pēc tam mums arī paliks. Mēs varēsim. Jā, labvakar! Milzīgi liels prieks visiem klātesošajiem. Sacīt jums labvakar vēl vienu reizi. Liels prieks, Pēterim, redzēt jūs mūsu lokā. Paldies, ka atnācāt. Šis ir tāds ārkārtīgi īpašs un unikāls pasākums. Mēs esam Tintnīcā, muzeja krātuvē, kopā ar Dzirciem Īļuciem attīstības biedrību, Pēteru Blūmu, domu biedriem, lai runātu par to, kas un kā tad šeit Īļuciemā ir sācies, kāds ir bijis veci Īļuciems un kāds ir bijis varbūt mūsu šobrīd zināmais prominentākais Īļuciemnieks, Jānis Steinhauers. Jā. Par to tad mūsu šodienas saruna, un arī liels paldies Rīgas domai, pateicoties, kuras atbalstam, mēs šo sarunu varam baudīt ne tikai šeit Tintnīcā, bet arī dalīties ar to sociālos tīklos Facebookā, un pateicoties Rīgas domai, mums arī būs iespēja pēc tam šo atkārtot noskatīties, līdz ar to vairāk cilvēkiem būs pieejams tas, par ko mēs šodien šeit runāsim un ko mēs šodien šeit uzzināsim. Jā, tad ar to vārds Pēterim Blūmam. Mēs esam visi šeit klātesošie pašas uzmanības, un noteikti mums arī radīsies daudz jautājumu. Tad sākam. Paldies. Paldies visiem, kas ir atnākuši, visiem, kas gribēja atnākt un vēl atnāks. Jo tas stāsts, kā labi jūs te esat, ir ļoti interesants no dažādiem viedokļiem. Man pašam bija interesanti viņu gatavot. Šis priekšlasījums ir gatavots tieši jums. Diezgan daudzas lietas jūs būsiet pirmie, kas redzēs. Un viņš ir veltīts tām ne tikai tiem 3 vārdiem – Steinhauers, Veci Īļuciems un Broce, bet arī vēl citiem. Es esmu pateicīgs Ilgai, es esmu pateicīgs Oto, maniem darba biedriem, kolēģiem, cīņu biedriem un domu biedriem. Un pirms pāris dienām strādājot pie šī darba, es vēl pārskatīju to filmu, ko jūs tikko redzējāt, un jūs 2 reizes dzirdējāt un lasījāt vārdus, ko teica profesors Straube. Mums nav to varoņu, kas citām tautām tiek taisīti kā pieminekļi zirgos, mums viņu nav. Nav jau tā, ka mums viņu nav. Mums no tā laika nekā nav. Bet it kā Steinhauers ir. Viņu atrada, izraka vienreiz, viņu izraka 930. gadu vidū Jānis Straubergs un uzrakstīja par viņu kārtīgi biezi skaistu nodaļu grāmatā Rīgas vēsture. Un viņš acu mirklī kļuva par sensāciju. 38., 39., 40. gads, ja jūs paskatīsieties periodika.lv ierakstīsiet Steinhauers, tad tur būs desmitiem, ja ne simtiem publikāciju presē, pārsteigtu, fascinētu, pusticīgu, neticīgu. Viņš tur bija. Un tauta par viņu uzzināja pirmo reizi. Tas, ka viņš pazuda līdz ar savu aiziešanu, būtībā ir ļoti, gandrīz vai varētu teikt, pašsaprotam. Jo tas cilvēku daudzums, tie cilvēki, kuriem viņš bija vistuvākais, tie bija Rīgas latvieši un galvenokārt jau varētu būt, ka tie bija toreizējo Rīgas latviešu ciemu iedzīvotāji, varbūt vēl dolenieši, tie, kas bija saistīti caur brāļu draudzēm. Viņi jau bija radināti par savām jūtām un par savām domām neizplatīties uz āru, jo viņus sita visi, kam nebija slinkums, jo viņi bija citādie.
liberālisms tajā laikā vēl nebija modē. Un kāpēc bērni, bērni, kur palika? Jā, viņi aizbrauca uz ārzemēm, bet viņi neaizmuka. Jo tas svarīgākais fakts, kas man ir svarīgākais, Steinhauers pats varēja aizbraukt uz ārzemēm. Viņš nopirka Amerikā zemi. Viņam bija ļoti, ļoti nozīmīgi īpašumi, bet viņš palika. Un tas kaut kā man liek domāt par viņa uzskatu, domu un pārliecības patiesumu. Bērns viņš pats ved uz ārzemēm un sūtīja. Viena meita apprecējās un aizbrauca uz topošu hanhūtiešu apmetni Sareptā, kas ir Volgogradā, respektīvi Staļingrads. Viņa tur pastāvēja līdz Otram pasaules karam. Viņas vīrs bija ārsts, un man liekas, ka viņa tur arī palika un nomira. Bet Krievijas valdība ar laiku vienkārši nolikvidēja to koloniju. Pēc Otrā pasaules kara laika tur ir palicis kaut kas bišķiņi, tur kaut kādas pāris ēkas ir, bet vispār tā bija tāda skaista laimes sala, ko viņi bija iecerējuši. Un citi bērni, viena meita palika Rīgā, viens dēls aizbrauca uz Angliju, kļuva slavens mācītājs, mazdēli arī bija zinātnieki un tā tālāk. Un tā sūtīšana uz ārzemēm nebija nejauša, jo hanhūtisms paredzēja vienu no pamat doktrīnām, ka hanhūtiešiem, saviem bērniem, ir jādod vislabākā no iespējamām izglītībām. Ņemot vērā, kāda bija Steinhauera reputācija Rīgā, es pieļauju, ka viņš negribēja pakļaut savus bērnus represijām, un viņš viņus labāk veda tur, kur viņš zināja, ka pret viņiem izturēsies labi. Un tas ir faktiski, tās ir hanhūtiešu dzīves vietas visā pasaulē. Un viņi kļuva arī par hanhūtiešu sludinātājiem. Es pats neesmu hanhūtietis. Es arī baznīcā neeju, izņemot šad tad. Bet es ārkārtīgi novērtēju šo dziļi humāno un tajā laikā ārkārtīgi progresīvo mācību, ka Dievs nedzīvo altārī, bet Dievs dzīvo galvās. Un viņu var pielūgt jebkur un mācīt labam. Var jebkurš cilvēks, kurš ir gatavs un spējīgs to darīt. Un tas bija ļoti skaisti. Tad lūk, tie, kas to varoni vai nu redz vai neredz, esam mēs. Un mēs esam tie, kuriem tos varoņus vai nu vajag vai nevajag. Un ja jūs un pārējie pateiks, ka mēs tikpat labi nodzīvojām bez viņu, kungs un Dievs. Būs viens piemineklis mazāk, un tad. Bet varbūt ir kaut kādi iemesli, kāpēc mums ir iemesls domāt, ka mums viņus vajag. Mani ļoti skar doma un sajūta par to cilvēku, kurš izvēlējās vienīgais tajā laikā dzīves ceļu, kas mūs ir atvedis līdz valstī. Zināmā mērā tur var runāt par hanhūtisma ideoloģiju, jo tieši hanhūtiešu aprindās ir tādi uzskati, pie tām akadēmisko aprindu uzskati, ka tieši hanhūtiešu aprindās pirmo reizi atskanēja vārds Latvija. Līdz ar to tā nav nejaušība, ka mēs tā varam domāt. Jānis Steinhauers ir dzimtes patriarhs. Viņam bija priekšteči, par kuriem mēs maz ko zinām, bet viņam bija tēvs Matīs.
tēvam bija brālis Jēkabs, un Jānim pavisam noteikti ir vēl bijusi māsa, par ko var izprast pēc kartēm, kurās ir aprakstītas šīs te radu saites. Viņi dzīvoja tātad 18. gadsimtā, abi nodzīvoja diezgan garu mūžu, un kā jau jūs redzējāt, viņi ir apbedīti Mārtiņa kapos. Un viņi nodzīvoja apbrīnojami piepildītu dzīvi. Dzīvi laikmetā, kurā es nezinu, cik no mums izdzīvot, ja mums tajā laikmetā tagad tā. Mēs izējām ārā pa šīs ēkas durvīm. Mums aiz šīm durvīm ir 18. gadsimts. Mēs neizdzīvotu. Es domāju, ka ilgi varbūt izdzīvot ar savām tautas dziesmām, bet vispār būtu švaki. Un patiesībā jau izejot no šejienes ārā, mēs neredzētu to vietu, kur Steinhauers piedzima. Tas ir bišķi tur uz Spilves pusi. Bet tur, kur viņš dzīvoja, mēs principā tāpat tās arī varētu redzēt. Tas, ka Steinhauers izdzīvoja savā bērnībā, tas ir kaut kas, ko vispār ir jāzina. Tātad 1701. gadā pie viņa mājām Ilģu ciemā, vecajā Ilģu ciemā, ja mēs ejam tagad pa Daugavgrīvas ielu, to jūs visi pēc tam redzēsiet, bet ejot pa Daugavgrīvas ielu līdz Tvaikoņa ielai, jūs nogriežaties pa labi uz Daugavas pusi, un tad noiet apmēram pusceļu līdz Daugavai, un tad, ja jūs varētu tur pagriezties pa kreisi, tajā vietā tur bija Steinhauer mājas. Es zinu 3 mājas, kas piederēja viņu dzimtai. Tātad tas ir 1704. gads, un 1701. gadā viņu sētā, burtiski viņu sētā, 50 metru attālumā, notika Spilves kauja, par kuru mēs arī paspriedīsim bišķi vēlāk, kurā kopumā krita apmēram 1500 cilvēku. Un tā kauja notika tieši blakus. Mēs par to runāsim vēlāk, bet pēc tās kaujas faktiski visu laiku bija lielais Ziemeļu karš. Jānis piedzima 705. gadā. Sākums it kā bija ļoti labs, bet tad 709. gadā Pēters I sāka bombardēt Rīgu, viņš viņu bombardēja gadu. Viņš nebombardēja Ilģu ciemu, viņš bombardēja Rīgu. Un tas bija tepat, viņš bombardēja viņu arī no šī krasta, un tas aplenkums ilga gadu. Un ir fantastisks apraksts par to, kā tas notika. No viena rīzinieka rokas pierakstīts, no Jurgena Helmsa rokas pierakstīts, kā Krievi bombardēja Rīgu. Ļoti emocionāli, ļoti spēcīgi. Un Rīga 710. gadā padevās, pēc tam nāca nākamais likteņa pārbaudījums. 709. gada ziema bija bargākā ziema Eiropas 500 gadu vēsturē, un nekas tam līdzīgs nav atkārtojies līdz šim. Bija drausmīgi nepārējoši sali, tas bija viens no negatīvā pīķa momentiem mazajam ledus laikmetam visā Eiropā. Aizsala Sēna, Itālijā aizsala daļa vidusjūras, un Daugavas ledus bija manā augumā, biezumā. Un lejā viņš neizkusa, augšā sāka kust, un ūdeņi sāk nākt lejā pa straujtecēm, bet Rīga tajā laikā bija, pie Rīgas Daugava bija sekla, un sadzina ledus, un sākās palli, kuru rezultātā apmēram 30, es domāju, ka tie bija tie palli, apmēram 30 metrus no Daugavas krasta, tepat Tvaikoņa ielas galā un vēl šur tur un salās arī. Es domāju, ka daļa Ķīpsalas aizgāja pa pieskari, Zaķu salas mājas aizgāja pa pieskari. To visu vienkārši ieskaloja jūrā šiem drausmīgajiem paliem. Un
Doma baznīcā ūdens pacēlās virs grīdas cilvēka augumā. Tas ir Doma baznīcā. Pēc tam sākās mēris, kuru rezultātā Rīgā, ja nemaldos, nomira 60,000 cilvēku, kurš ilga kaut kādus 2-3 gadus. Un šajā mērī Jānis Steinhauers zaudēja mammu, veco mammu un vectēvu. Un tēvs bija prom Zviedrijā, jo viņš vētrā bija zaudējis kuģi. Un tas puika bija principā viens. Viņš acīm redzot dzīvoja vai nu pie kāda no tiem radiem, mēs precīzāk nezinām, bet viņš izdzīvoja. Neskatoties uz to, ka tajā laikā nebija mobīlie telefoni, radio, nebija leduskapi, nebija. Un tas viss bija pēc Ziemeļu kara, pēc mēra, bet viņš izdzīvoja. Un tas ir iespaidīgi vēl jau vairāk, tāpēc, kad kartēs, kas ir Iļģciema kartes, pirmā no 1704. gada, kur var redzēt, cik ir kādas mājas, acīm redzot, gājušas bojā 701. gadā, bet pēc tam 731. gadā visa zeme, respektīvi tā viena zemes mala, kas ir gar Zundu, tā ir noskalota un zemes struktūra vispār pilnībā, paldies Mīši, ir izmainīta. Un vienalga dzīve atjaunojās pēc tam, viss notika un viņš turpināja dzīvot vēl ilgi līdz 50. gadiem, kad viņam sāka iet patiešām labi. Viņam tā riktīgi labi sāk iet jau 30. gados, kad viņam bija tas lielais līgums ar Rundalu, ko jūs te redzējāt. Bet mans stāsts sākās ar kapiem par Steinhaueru. Tie ir Mārtiņa kapi, kur augšā tā ir bilde no kaut kāda 80. gadiem, man liekas. Un būtībā tur, kur pa kreisi ir kapliča, Grindeļa kapliča, pa labi no Grindeļa kapličas, faktiski tur viņš jau, tur tai plāksnei vajadzētu būt. Nav tā, ka es būtu slinkojis, bet šis ir 81. gadā iespiestais raksts par Jāni Steinhaueru, kuru beigās es aicināju cilvēkus uz talku, kas bija apbrīnojami, guva apbrīnojami atsaucību. Tur bija vairāk kā 200 cilvēku atnākuši no visas Rīgas, turpat ne tikai no Rīgas brauc, jo patiesībā tas bija pirmais tāds pasākums, ko neorganizēja vara pie tam kapos, pie tam vecos kapos, pie tam nekopt bolševiku kapus vai kaut ko tādu. Pāris gadus mēs tur mocējāmies, bet cēlām augšā pieminekļus, bet būtībā vismaz mēs uzzinājām, kur viņš ir. Un tālāk bija tās talkas. Daži cilvēki kaut ko zināja, varbūt kāds aizgāja, bet tas kaps vienkārši atkal sāka apaugt ar zāli, ar lapām. Viņš reiz pa reizē tika notīrīts, uzlikt kādu puķīti, kādu svecīti. Un tad rodas tas lielais jautājums, vai ir jēga atcerēties, domāt un just, priecāties, sajūsmināties par personību, kurai nav pieturspunkta, kurai vienīgā pieturas vieta ir pēdējā viņa dzīves pietura, tas ir kapsētā. Tajā kapsētā guļ simtiem cilvēku. Tur guļ personības, lielas personības. Daudz slavenākas, Dārziņi, Grindeļi, Lejnieki un Leitāni un visādas tādas personības. Un tad rodas sajūta, ka vairāk tā Steinhauera nekur nav. Ka mēs esam pilnībā pazaudējuši saiti, tā kā filmā es nenokontrolēju teikumu, ja, ka viņš ir izgaiss.
Viņš ir izgaisis no mūsdienu cilvēka atmiņas, tāpat kā viņš bija izgaisis no 19. gadsimta cilvēka atmiņas, bet mēs viņu varam izcelt. Un tad, kad sāk meklēt, tad izrādās, ka ir. Mēs sāksim ar Zasu mūžu. Vai kāds zina, kur ir Zasu mūžas centrs? Man kungs uzdeva jautājumu. Es domāju, ka aiz Zasu lauku fabrikas. Aiz Zasu lauku fabrikas. Labi, paldies. Numurs 2, botāniskā dārza teritorija. Es runāju par Zasu mūžas centru. 2 varianti mums ir. Vēl? Labi. Jā. Nu, tad mēs tur līdz tās drīz nonāksim. Tātad, kur mums ir uzzīmēts rimbulīti Zasu mūža, Zasenhof tajā laikā to sauc. Von Zasu ģimene bija īpašnieki kaut kādu laiku atpakaļ, un pēc tam tā bija Steinhauer mūža, kur arī šur tur daži cilvēki viņu pieminēja kā Steinhauer mūža. Tas ir brocis zīmējums, kā jūs varat izlasīt, kur ir Ilģu ciems. Ja? Un Zasu mūža te ir ar lielākiem burtiem un te ir mazākiem burtiem. No kā jāsaprot, ka tā Zasu mūža atrodas kaut kur tuvāk Daugavai, un šite te tāds strīpiņu diedziņš ir, nu, tā varētu būt Daugavgrīvas iela, ja jūs piekritīsiet. Nu, tad sāksim, jā, un vēl ir, es laikam nedrīkst iet ārā no kadra, šitas diegs, kas nonāk te pie Zunda, šitas gabals ir ūdensiela un šitā te ir buļļiela. Tā ir tāda svarīga vieta, respektīvi tas ir tāds diezgan pamatīgs krustojums, un šita te ir Svētā Jura ciems. Tas ir tagad tur, kur tā birs aug iepretī Mārtiņa baznīcai, nu, pie Zundelējā tā zemiena, kas tur ir. Tā ir, respektīvi, bija agrāk saucās Lielā ūdensiela. Tā ir tāpat ūdensiela, jā. Mhm. Nu, lūk, un te mums ir viena karte, kurai otrā pusē ir uzrakstīts, ka tas ir saistīts ar Steinhauer, ka tā ir izgatavota Steinhauer kungam, un uz tās kartes nav neviena vārda, neviena burta, pilnīgi nekā nav. Tad mēs ar Oto pirms gadiem 3 sākām to karti no viena gala ķidāt, jo saliekot kopā Broces karti, kuro redzēt, ka tātad Zasu mūžas centrs ir piesaistīts pie Daugavgrīvas ielas, un tad tam te ir jābūt, ja tā vispār ir Zasu mūža, jo pilnīgi nekas ne uz ko nenorāda. Pilnīgi nekas. Te ir kaut kāds diegs, kas iet cauri, tā kā tāda upīte, te kaut kur tāda tieva zarniņa, vat pa šito te ielai viņi te iet cauri. Cik tālu, kur, kas ir, nav saprotams. Nu, un ja, tātad tas ir kartes labajā pusē augšā, šeit ir attēlota viena māja ar 4 slīpu jumtu. Jūs redzat, ja? Re, kur ir mājiņa. Un te ir tā kā tāda viena mala, kur ar tās malas otru pusi ir vēl kaut kādas mājas, te ir vēl kaut kādas mājas. Mēs ar Oto pieņēmām, ka šī ir Daugavgrīvas iela, jo vienkārši īsti citu variantu nav. Un sākām meklēt citas kartes, atsaucoties uz kurām mēs varam kaut ko noprast, kas tas ir. Jo mēs īsti nezinājām, kurā vietā šito vietu ielikt. Ar laiku mums izdevās, es jums visu to stāstu nestāstīšu, tas būs diezgan gari, un ja jūs tā labi ieskatīsieties, tad šī karte ir digitāli mērogota, viņa ir uzlikta virsū uz mūsdienu kartes. Un te jūs redzat Āgenskalnu, kur ir Āgenskalnu priežu mājas, tā pelēki spīd cauri. Tad iznāk, ka šī ir Kuldīgas iela, šite augšā šī ir Daugavgrīvas iela, šeit apdzīvota vieta stulba nosaukuma Dzirciems, kurai vispār nav pilnīgi nekāda sakara ar Rīgu. Dzirciems atrodas Tukuma novadā. Tā ir tāda,
Nu vienalga, kas tur būtu bijis, bet tam nav nekāda sakara ar Rīgu. Nu, lūk, un šī te ir Zasumoīža, kur mēs bijām uzsēdinājuši uz mūsdienu kartes. Un, lai saprastu, kā viņa guļ uz tās kartes, tad te jūs redzat. Re, kur ir Zunds, re, kur ir dzelzceļš, kas aiziet uz Jūrmalu, dzelzceļš, kas aiziet uz Balderāju, re, kur ir Jūrmalas gatve, te ir Stradiņa universitāte, šita te ir Kaunciema kvartāls un te ir Priedes. Un šī teritorija aizņem 3 kvadrātkilometrus. Un tā ir Zasumoīža. Un kā jau mēs runājām, tad šajā vietā ir tā vieta, kas bija Zasumoīžas centrs, kur arī parādījās Zasumoīžas dzirnavas un papīra manufaktūra. Un ja mēs vēl paiesim paskatīties joka pēc, ja, tātad šī mums ir Zasumoīža. Zasu lauks ir šeit, un šī teritorija aizņem kaut kādu vienu gabalu. Un tad daļa ir no Zaslauka, daļa ir piegriezta tam dzirciemam. Es nezinu, laiks iet, un es tagad netaisos aicināt jūs parakstīt memorandu vai ultimātu valdībai, lai tūlīt rīt atdod atpakaļ Zasumoīžas iemītniekiem viņu vēsturiskās zemes, bet kaut kas nav tā kā vajag īsti, jo ir viena... Cilvēkiem ir jādzīvo ar kaut kādu vēsturisko vietu sajūtu un apziņu, ka mēs te neesam pirmie. Un tajā brīdī, kad vieta, kas tiek salipināta no 2 gabaliem, kurai tiek iedots pilnīgi cits vārds, kuram nav vēstures Rīgā, tad būtībā kaut kāda daļa mūsu apziņā, mūsu vēsturē, mūsu identitātē tiek izdzēsta. Paldies Dievam, ar Ilģiciem tā nav. Ar Ilģiciem ir savādāk. Un te, man liekas, īsti labi tas nav. Un vēl viena tāda vēstures interesanta zīme ir, šeit Oto iezīmēja to, kas ir saistīts ar ūdeni. Un šī ir upīte, kas šajā vietā apmēram kaut kur viņa tecēja cauri tagadējam botāniskam dārzam. Un līdz pat vēl 20. gadsimta sākumā atsevišķi posmi bija, un pirms 2 gadiem, man liekas, bija ielas garumā raidījums, kur mēs ar Lilitu Eglīti izstaigājām visas tās vietas. Tur tas viss vēl ir. Es arī nesaku, nevajag tagad tur taisīt talkas un iet viņu rakt ārā to nabagu upīti, lai viņi guļ. Kas jau vēl tagad ir saglabāts. Īsti nav, jo tas dīķis, kas ir pie Palmu mājas, viņš nav tās upītes vietā. Otrā pusē pie Stradiņa. Karteliņi sadarojās. Viens iet tur, bet otrais iet tur, kur, es jums varu pateikt, kur darba spārts, kur rakstīt trauki blakus. Tur ir otrais sadars. Man ir kartelīte, kur jūs varētu izsaka. Nu labi, pēc tam paldies, apskatīsimies. Nu lūk, un tas interesantākais ir šie te dīvainā ģeometrija, kura man tapa skaidra. Es apmēram nojaušu, kas tas ir, bet nebija nekāda pamata. Tas atgādina Kūdras lauku. Nosucināšanas grāvji, tā izskatās Kūdras lauki. Un tad izrādījās, ka Steinhaueram bibliotekā ir holandiešu grāmata par Kūdras ieguvi un Kūdras izstrādi. Tad pēc tam izrādījās, ka šajā vietā 19. gadsimtā ir iegūta kūdra. Periodikā ir apraksti. 20. gadsimtā. Jā, pareizi. Arī 20. gadsimtā. Turpat bija kaut kāds vecs, kas bija iepircis kūdras mašīnu, un tad pēc tam, tā kā viņš bankrotēja vai kā, tas viss tur bija. Un viskaistākā liecība par to, ka tas tā ir Kūdras iela. Jo es visu mūžu nodzīvoju bez skaidrības par to, kāpēc Kūdras iela pie Āgenskalna priedēm. Jūs paturpināšu. Atcerieties, ka Purvielai ir 2 nosauki. Ir Sūnu iela līdz Dzirciem ielai. Sūnu iela.
un tad ir viens ir Moseņštrās, un otrais ir Purviela tālāk, kas ir garam Purvam. Nu, būtībā ir tā, kā veidojās šī Pārdaugavas reliefs un kurš vēl, teiksim, nu, šur tur, viņš ir vairāk vai mazāk palicis botāniskā dārza teritorijā. No šī viedokļa viņi ļoti forši, un pie 41. vidusskolas arī tur ir. Tie ir kangari un vigas. Kāpas un lejas, un pie tam tās lejas ir krietni zemu, kurās pastāvīgi stāv ūdens, un vairāk vai mazāk šis reliefs arī viņš daļai varēja pēc lielā ledus laikmeta un visiem šiem te jūru kustībām, jūras krastu kustībām. Viņi lagūnas pārpurvojās, piepildījās ar kūdru, un viņas tur ir joprojām. Labi, es ļoti ilgi stāstu. Un tātad šis ir 1885, nu labi, mana kļūda 83. gads. Tā ir Ķīpsala. Šī varbūt nav veiksmīga karte, bet tas, ko es jums gribēju parādīt, šī te ir Daugavgrīvas iela. Šī ir Daugavgrīvas iela. Un šajā vietā jūs redzat vēl joprojām dzīvu Steinhauera papīra fabrikas dīķi, kurš bija dzīves vēl līdz pat 60. gadiem, kad tur esot tāds diezgan smirdīgs kaut kas bijis un tāds dumbrājs, un tad tur uztaisīja to stadionu virsū. Re, kur ir Dzirnavu vieta, un šī ir Steinhauera muižiņas vieta. Tagad, ja mēs paskatāmies šajā mūsdienu kartē, re, kur ir tā pati vieta, ja? Tas ir stadions, viņš ir šitajā te vietā. Tas arī ir Oto darbeņš, te ir savienot, šis ir 824. gads, šīs sarkanās mājiņas, tas ir Steinhauera muižas un papīra manufaktūras komplekss šajā vietā. Te ir Daugavgrīvas iela, un te mēs varam redzēt, kā tas izskatās šodien. Un, ja mēs paskatāmies šito pudurīti, tā ir šī te vieta. Tā ir muižas vieta. Un mēs to muižu šādā veidā esam identificējuši būtībā ar precizitāti līdz 10 metriem. Un tā ir Steinhauera muižas vieta. Izdevās sameklēt Vācijā Tīlo dzimtas pēctečus, kas tātad tur izveidoja Steinhauera manufaktūras vietā 19. gadsimtā ap vidu kaut kur, man liekas. Tas bija 30. gadi, radās cita manufaktūra, tur ražoja tūku, Tīlo manufaktūra, kur arī bija Zaslauka manufaktūra. Un tā izskatījās tā muižiņā 19. gadsimta nogalē. Un te ir tā muižas ēka, kurai ir atpazīstama, tā vieta ir atpazīstama pēc šitām te strūklakām. Viņu savādāk es nebūtu atradis, bet pateicoties tām strūklakām, viņas var atpazīt reliefā. Nu, lūk, un tas ir mūsu mīļais Broce, kas ir tāds pats varonis, kurš ir Pārdaugavas teritorija no Martiņa kapiem līdz Spilves pļavām ir zīmējis 26 reizes no dažādām vietām. Ir 26 zīmējumi. Un tas, ko mēs esam izdarījuši pēdējā laikā, mēs esam identificējuši visus punktus, no kuriem Broce ir zīmējis, un visas ainas, kas tur ir attēlotas. Nevis aptuveni, bet precīzi piesaistot topogrāfijai. Un te mēs redzam tātad šīs te holandiešu dzirnavas ar grozāmo galvu. Tas ir tas griešanas mehānisms, onkuļi tur kaut ko labo, liekas, ka viņi liek jaunas margas. Ar vienu lietu Broce nokļūdījies. Tam gredzenam tam ratam ir jāguļ uz šitās te apejas, uz tās galerijas. Viņš viņu parāvis gaisā. Šitā viņš nevar kustēties, bet nu labi, piedosim. Un šis ir tas nams, kurā visticamākais bija brāļu draudzes sajiešanu vieta, ko turēja kopā 40 gadus Steinhauers. Un to var pazīt, es jau filmā par to minēju, pēc šitā te zvanu tornīša. Jo tāds zvanu tornīšs es izskatīju Broce zīmējums, nav nekur. Un tas nav skurstenis. Tas ir kaut kas ar vējrādītāju, un ja tie ir tie lodziņi šeit, tas ir zvans. Ir vēl viena opcija, kas varētu tā būt. Varbūt, ka tur bija zvans,
kas aicināja manufaktūras darbiniekus uz darbu. Bet tie ir visi cilvēciski pieņēmumi, kā varēja būt. Tas ir arī 1795. gads. Šī ir Daugavgrīvas iela, šī ir Zasupītes tiltiņš. Tās vietas visas var atrast dabā, tur nemaz tik traki nav. Tās ir Dzirnavas. Pie tam ir zināms, no kurienes viņš ir zīmējis šo skatu, jo uz ūdens ielas bija muižeļu īpašums. Muižeļi bija rados ar Steinhaueriem. Un muižeļu īpašumā bija turnītis. Un turpat arī blakus bija Helmunda nams, un arī Helmunda namam bija turnītis. Vroci var redzēt, ka viņš ir sēdējis augšā un no tā turnīša zīmējis. Jo savādāk viņš iespējams būtu, es domāju, ka tas tā ir, jo pēc kartes, pēc plāna, pēc pilsētas ēku novietojuma, tas apmēram tā sanāk. Un šis ir vienīgais attēls, praktiski vienīgais attēls, kur var redzēt, kā izskatījās Steinhauera muiža gadus 15 pēc viņa nāves. Bet tajā laikā te vēl, man liekas, ka 792. gadā viņš laikam pārdeva, bet būtībā tā ir Steinhauera muiža, tā ir Zasu muiža, kura neatgādina kaut ko ļoti bagātu, bet kaut ko ļoti pieticīgu. Un pie tam tas vairāk atgādina zemnieku māju, kā kungu māju. Savukārt Dzirnavas bija pirmās kvalitatīvā papīra dzirnavas Rīgā. Viņš ir pielietojis inovāciju, par kuru nobrīnījās papīra muzejā Polijā, ka viņš ir izmantojis divus enerģijas avotus – vēja enerģiju un ūdens enerģiju. Viņi teica, ka tas tam laikam vispār ir, tas ir viens no pirmajiem gadījumiem, ko viņi, kas pēta papīra ražošanu Eiropā, viņi teica, mēs zinām tikai vienu gadījumu tajā laikā Holandē. Holandē skaidrs, tur Dzirnavas ūdens vējš, tas ir, no kā viņi dzīvo, jo viņiem ūdeni no polderiem ir jāpumpē ārā. Nu, lūk, tā kā, un te ir bišķi tuvāk izvilkt tās ēkas. Te varētu ilgi vēl stāstīt, kuras mājas, kuras varētu būt, bet viena lieta, kas te ir interesanti, te var redzēt, ka tas celiņš iet augšā. Un tie ir tie pauguri ilga, ja? Kas ir tur augšā, tur, kur tās dzīvojamās mājas ir blakus tev. Nolūk. Var jau būt, bet vienu mājas atceros, ziniet, tur, kur bija otrā ārotskolā celtniecības, ja? Kad cēla otro korpusu, jauno korpusu, nojaukt pēdējo māju, tas bija 70. gadu otrā pusē. Bet man liekas, ka tas ir vairāk uz Nestes puses, tas ir uz Kuldīgas ielas puses. Jā, virzienā. Tas ir pa tālu, tas ir otra pus dīķim jau. Jā, bet dīķis tur bija. Jā, bet tas ir otra pus dīķim. Šīs mājas nebija jau pēc Pirmā pasaules kara, tajā vietā ir plika vieta. Tur nekā vairs nebija. Nu, izņemot skola bija. Bet ne tajā vietā. Ne tajā vietā. Nu, lūk, un te var redzēt to vietu, ja te ir pietura, te ir, var redzēt tā, tur, kur bija Zasupīte, Daugavgrīvas iela veido tādu lēzanu ieplaku. Tas reliefs joprojām ir palicis. Un Steinhauera Dzirnavas bija šitajā te vietā apmēram. Un viņa māja bija tur, un kas ir īpatnēji, te pie paša tā rūpnīcas žoga. Es īsti nezinu, kur Āgenskalnā vēl ir, bet tur aug īpatnējs ozols. Tajā vietā, kur bija Steinhauera Dzirnavas, un tā doma, ka Steinhauers bija saistīts tomēr ar to īpašumu, ko viņš nopirka Amerikā, un tur aug Ziemeļamerikas ozols. Viņiem ir tādas apaļas, milzīgas ozolzīles, un viņš tur ir. Bet lapas līdzīgas, kā mūsu ozolam vai atšķirīgi? Ar asām malām, viņš bišķi tā kā pēc kļavas izskatās vairāk. Tā būs jāatzīmē. Jā. Nu, lūk, te ir dažas detaļas no dzirnavām. Kāpēc var pateikt, ka šīs nav vienkāršas dzirnavas, bet ka tās ir papīra dzirnavas? Jūs redzat šo te paceļamo. Un jūs redzat to, ka šeit nav logi, bet ka te ir tādi tā kā vairogi.
tas ir tas raksturīgais, kas ir īpatns papīra ražošanas mājām 17., 18., 19. gadsimtā. Tie ir aizvirtņi, kurus taisa vaļā un vēdina telpu, kur ir iekšā izkārts papīra loksnes, tur tādi speciāli stiliņģi ir, tur žāvē papīru. Un tādi paši tie virināmie rekurēti arī tie aizvirtņi. Ziemā viņi nevarēja strādāt, tā bija augsts. Nu, tas varbūt nav tik būtiski, tas ir to Dzirnavu koplāns 824. gadā, kad tur bija jau vairāk ēku nekā. Lūk, tā izskatījās tās Dzirnavas 824. gadā. Un kamēr tu nesāc rakt un likt tās lietas kopā, likās, kādas zasu Dzirnavas, neviens neko nav redzējis. Rādās, ka tā informācija ir. Viņa ir. Viena lieta, protams, ir tāda, ja mēs ar Oto ar to nodarbojamies jau gadus. Tur ir jāuzkrāj zinām bagāžu, kamēr tu vari sākt nodarboties ar to, ka tu tās kartes var sākt lasīt. Ar visu vācu valodas rokrakstu, ar visiem saīsinājumiem, ar nosaukumiem, ar Rīgas nosaukumiem vācu valodā, ar saīsinājumiem un tam līdzīgām lietām. Tas ir Oto pēdējais darbiņš, viņš tā diezgan čakli. Tas ir 3D zīmējums, kas būs, varbūt jā, varbūt nē, bet līdz mēneša beigām varētu būt gatavs Zasmuižas Dzirnavu modelis, kur varēs pagrozīt no visām pusēm, apstīties, kāds viņš bija. 31. martā būs pirmais Steinhauera domu biedru sanākšana Nacionālajā bibliotekā, kas varētu būt tās diezgan interesants pasākums. Lūk, un te mēs redzam tādu bildīti, kur tas ir tikai ar vienu mērķi, lai argumentētu to, kāpēc šis tornītis kaut ko nozīmē. Šīs 3 ēkas ir dažādās pasaules malās brāļu draudzes lūgšana nami. Tā ir Grenlanda, Islande un Amerika. Šitas te bija Betlemē, ja nemaldos, netālu no Ņujorkas. Visur pa vidu ir šie te zvantornīši. Visur. Un viņu ir padaudz. Vēl viens Steinhauera ieguldījums, tātad arī tika jau minēts, ir šī zāļu diena un kopīga līgo svētku svinēšana, kam ir milzīga nozīme. Varētu likties, tur sanāca kopā un tā. Bet es domāju, ka gluži tā nebija, ka tas bija tik vienkārši. Steinhauers viens pats cīnījās par savām un savas tautas cilvēku tiesībām. Un nav runa tikai par saimnieciskajām tiesībām, bet ir runa arī par cilvēku tiesībām, jo viņi tajā laikā no vācu, teiksim tā, no vācu sabiedrības puses, latviešu sabiedrība, tur netika meklēt nekādu dialogu. Viņi vienkārši tika nekaunīgi presēti. Viņiem pieprasīja, lai viņi pārdod zemes gabalus Rīgas robežās. Viņiem uzlika par pienākumu, ka viņi nedrīkst ģērbties tā kā vācieši. Vesels slānis daļu caur senātu Pēterburgā viņi bija spiesti atcelt, bet daļa tomēr palika. Un viņi jau bija tādi otrās šķiras cilvēki, tie latvieši, jo viņus vienkārši sauc par nevāciem. Viņus pat par latviešiem nesauc. Vienkārši viņi bija nevāci. Un līdz ar to tā Steinhauera, ja viņš sevi iedomājās kā topošu vadītāju kaut kam, kas saucās vispār tādā bezpersoniskā vārdā kā Undeutsch, tad, ja viņš gribēja kļūt par politisku līderu un pieņemsim tikt ievēlētam, elektorāta viņam nebija. Viņam nebija radio, viņam nebija mēdīja. Viņam nebija iespēja sazināties ar cilvēkiem citās vietās, jo latviešu preses arī vēl nebija. Nebija pat izveidojusies latviešu valoda kā rakstu valoda stabila, lai varētu sazināties. Un
tad iespējams, ka viņš saprata to, ka aicinot kopā cilvēkus uz svētkiem, viņš veido pamatus elektorātam, dombiedriem. Un tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc ir pamats domāt, ka tā ir tie pirmsākumi latviešu kopdziedāšanai Rīgā. Jo, ja viņi nāca kopā uz Līgo svētkiem, nu, ko viņi darīja? Dzēra alu, rīja pīrādziņus un rupi lamājās, taču nē. Nu, viņi dziedāja, un viņi dziedāja lielā skaitā. Un tas ir ļoti svarīgi, ņemot vērā, kāda nozīme ir kopdziedāšanai, kā kultūras un identitātes sastāvdaļai. Lūk, un tāpēc tā viena Broces bildīte, ko viņš ir uzzīmējis pie Muižaļu mājām, ir ļoti svarīga. Lai gan Broce nebija nekāds Steinhauera mīļotājs. Viņam bija īpašas attiecības, un viņiem bija liela gadu starpība. Bet jebkurā gadījumā Zāļu diena, kā viņa sākās 18. gadsimta vidū, te ir nepareizi uzrakstīts 940. gadi, tie 1840. gadi, viņi kļuva pa visas Rīgas svētkiem. Tam ir, nu, iedomāties, ja, ko nozīmē radīt Rīgas svētkus un arī Līgo svētkus, kā kopīgus svētkus Rīgai. Viņi mums ir no 18. gadsimta vidus, un viņi radās Zasmuižā. Ko lūdzu? To ir jāpierāda, jo būtībā ielīgoja tos svētkus, faktiski Jāņa baznīcā. Viņi tika miksēti. Par to Ilga varētu labāk pastāstīt. Viņa šīs lietas pārzina diezgan labi. Labākā es katrā ziņā. Nu jā, tā tradīcija Ilga un Diktī ir dzīva un viņa dzīvo joprojām. Tad mēs varam parunāt vēl nedaudz pieskarties Hermeliņa muižai, kas bija otrs Steinhauera īpašums Daugavas labajā krastā pie Sarmuliņu ielas. Tas Pētersalas ielas, tas ir tas rajons tur. Un tā muižiņa bija pašā Daugavas krastā, un arī tur viņš nodarbojās ar kokapstrādi, viņam tur vēl šis tas bija. Un te var redzēt Steinhauera otras dzirnavas, kur izzīmēta arī ar visu tā tehniku. Te viņam šitas rats guļ pareizi virsū. Es nerunāšu šoreiz par arhitektūru. Šo zīmējumu, kas ir viens no agrīniem zīmējumiem, Broce zīmējis tajā gadā, kad Steinhauers nomira. Viņš nomira 79. gadā. Un te mēs redzam, ka ir tikai mājas redzams. Bet, ja mēs paskatāmies šito plānu, šitas te ir Hermeliņa muižas plāns, šitās te ir dzirnavas un te ir parks. Un viņš ir neatribuēts plāns, viņš ir bez komentāriem, kas tas tāds ir. Bet es sāku skatīties, viņš ir piesaistīts Steinhauera ģimenei, un viņš ir tieši pie Daugavas, te var redzēt, kur Daugava iet. Un tad daudz variantu īpaši nebija, un paskatoties, kur ir dzirnavas un kur ir ēkas, te var ļoti labi saprast, ka tā ir Hermeliņa muiža, jo praktiski citu variantu arī nav. Lūk, kāpēc es šo bildi rādu? Tas ir viens no pierādījumiem viņa statusam sabiedrībā, viņa nozīmībai kā kultūras cilvēkam. Jo šādu dārzu tur vajag nodzīvot mūžu un saprast vispār, ko nozīmē parku un dārzu kultūra. Jo tas ir regulārs franču dārzs. Un pie tam, ja to bildi varētu pievilkt klāt, tad šeit, tur, kur ir tie brīvie trīsstūri, tur ar adatiņu ir izdurti caurumiņi puķu vietās. Respektīvi, kur jāstāda puķis, tur tādi baroka volūtiņas tādas ir. Nu, lūk, tad kas tad mums ir palicis pāri no Steinhauera? Kā lūdzu? Es viņu vēl 50
tajos gados atcerēju. Nu, viņa vēl tagad ir, nu, tā ir 3 gadu veca bilde. Voleru muižiņa. Tā vieta ir diezgan briesmīga, viņa ir aizķēzīta, aizgānīta, bet es nevaru 100% garantiju pateikt, ka to cēla Steinhauers. Jo tā arhitektūra norāda uz 18. gadsimta pēdējo ceturksni. Jo, teiksim, šī loga augša, viņa norāda tā kā uz agrīnu klasicismu, savukārt jumta forma norāda vēl uz bišķi kaut ko agrāku, uz baroka klātbūtni. Tas otrais tavs vēlāk būs. Nē. Un tas šitas te augstais mūra virspamats, viņš ir pilnīgi skaidri saprotams, ka tas ir sakarā ar paliem. Kad bija ziemeļu rietumu vēji rudenī un pavasarī, tad ūdens varēja pacelties, ņemot vērā, ka dambju nebija, tur diezgan trakas lietas varēja notikt. Nākošais Steinhauera pieskāriens ir šis te altārs Jāņa baznīcā. Jo Appelbaums zīmēja un taisīja to altāru, bet materiāls piegādāja Steinhauers. Tas ir zināms, tas ir iegrāmatots, un mēs mēģinājām, tā kā mēs filmu taisījām, mēs līdām no kreisās puses iekšā, bet tur sabūvēts kaut kas iekšā, un tās koka konstrukcijas viņas tur tā īsti nevarēja redzēt. Par Rundāli jūs redzējāt, tas ir atkal atsevišķs stāsts, pavisam tā ir epopeja, mistika, leģenda un tā tālāk, bet tad, kad jūs nākamreiz būsiet Rundālē un iesiet pa tām lielajām, platajām koka kāpnēm augšā, es domāju, ka personāls neapvainosies, ja jūs novilksiet apavus un iesiet ar plikām kājām pa tām kāpnēm, tāpēc, ka tie ir Steinhauer dēļi. Iedomāties, ja, ka viņi tur no 18. gadsimta 2. ceturkšņa stāv. Un tur, kur ir parkets ar tiem melnajiem dēlīšiem vienā no zālēm, arī tos sagādāja, arī to parketi sagādājas. Un tieši ir norādīts, ka viņām vajadzēja sagādāt melno ozolu. Arī tas ir tas pats. Un arī bēniņi. Diemžēl bēniņos ekskursijas netaisa. Lūk, tie ir ne Steinhauer laika mastu šķirotāju šitas te ir spiedoks, ko iededzināja kokos zīmes. Un šitie te ir bantmēri. Šie ir piekari, diemžēl paša kausa nav, bet tas ir masu šķirotāju amata kauss. Un Ilģu ciemā bija mastu šķirotāju māja, kur spriežot pēc visa ir bijusi darbnīca, kur ir izgatavoti masti. Jo tur ir rakstīts, ka tā ir tajā vietā zemes īpašums pieder mastu meistariem. Te mēs vēlreiz nonākam līdz ģērbonim un līdz šai te ļoti skaistajai pīpei. Un tad, būtībā tā Latvijas vēstures muzejā nav nekā par Steinhaueru. Kuģniecības muzejā ir šī pīpe. Un te es tā sāku domāt, kā rodas varoņi un kā viņus var neradīt vai veicināt to radīšanu. Un es nonācu pie paradoxālas domas. Es nekad neesmu dzirdējis vai lasījis nevienu publikāciju par šo pīpi. Nekad. Kāpēc? Un ir vēl viena lieta, kur es nonācu kā pie secinājuma. Un es domāju, ka tas ne tikai šajā gadījumā, bet arī daudzos citos gadījumos varētu būt diezgan būtisks, analizējot, kā mums iet. Par Steinhaueru akadēmisku pētījumu nav, jo grāmata, ko uzrakstīja Straubergs, nav akadēmiska, tā ir brīnišķīga vēstures grāmata, bet tas drīzāk ir literārs darbs, jo viņš principā ir strādājis bez atsaucēm. Līdz ar to tur daudzas vietas ir, jāpieņem, jātic. Ja? Vēl viena grāmatiņa iznāca 92. gadā. Alvils Zauers. Turība iznāca tāda plāna grāmatiņa. Paldies Dievam, ka viņi visi ir. Bet principā tā arī ir kompilācija. No dažādām vietām tur ir salikti fakti. Tā arī nav akadēmiska grāmatiņa. Bet viņš ir vēsturnieks tomēr.
Zauers? Zauers. Zauers ir vēsturnieks, jā, protams. Bija gods strādāt ar viņu māsu. Es jūs apsveicu. Viņš joprojām strādā policijā, ja nemaldos, jo viņš taisa policijas vēsturi. Lūk, un ir Steinhauers un viņu nepēta. Viņu hanhūtieši, kas pēta hanhūtismu vēsturi, viņi viņam pieskarās no tās puses. Tie, kas pēta koku Latvijas vēsturē, viņi pieskarās pie mastiem un koku šķirošanas. Tie, kas pēta ekonomiku, pieskarās Steinhaueram no tās puses. Pirmais kapitālists, kā tur rakstīja padomu laikā, un rakstīja tā diezgan, meklējot viņu vājās vietas, ka viņš nesot laikā maksājis algu, un tur ar kasi viņam kaut kādas attiecības ir bijušas, un tam līdzīgi. Tas tā diezgan sekli bija, varbūt tur bija citi iemesli. Mēs katrs pētam no savas puses. Un kur ir tās filmas, ko mēs uztaisījām, ļoti būtiska nozīme. Mēs salikām kopā. To neviens nebija izdarījis. Un tā, kad tu tos dažādos biogrāfiskos vēstures, politikas un citus elementus nesaliec kopā, tu nedabū Meņģeļejevu tabulu nekādā veidā. Tad, kad saliek kopā, mēs priekšņi ieraugam, ka tas ir kaut kas liels. Tas nav kaut kāda viena procesa, viena maza daļiņa. Un tad mēs nonākam pie vēl vienas ļoti interesantas lapus, kas arī varētu būt tiešām akadēmiski pētījumi vērti. Tas ir it kā pat zināms dokuments Latvijas Nacionālā vēstures arhīvā, Slokas ielā. Viņš ir tapis divos piegājienos, 781. un 782. gadā. Un tas ir viņu Steinhaueru mantas apraksts, kur ir aprakstīts viss, kas viņiem tajā laikā ir piederējis. No apakšbiksēm līdz zelta ķēdēm. Viss. Grāmatas, mājas piederumi, rati, vecas naglas, ķēdes, zelta nauda pudelēs un tā tālāk. Un tā, kad es sāku lasīt šito cauri, es pēkšņi redzu, ka tas cilvēks ir dzīvs. Jo viņa tā mirstīgā būtība Mārtiņa kapos, viņa pēkšņi apauga ar apģērbu, ar mājas piedarumiem. Un es zinu, kur viņš ir dzīvojis. Es varu sākt likt kopā, tāpēc, ka tur arī mēbeles, tur viņa biblioteka ir. Tur ir galdauti, tur ir uzrakstīts, cik viņam ir bijušas servīzes. Un tur var saprast, kādas tās servīzes ir bijušas. Kādās drēbēs viņš ir ģērbies, kādas krāsas drēbēs viņš ir ģērbies un kā viņš ir glīdis gultā. Un ka viņam arī, protams, ir bijis tā ogļu panna, lai uzsildītu gultu. Un tas ir tiešām apbrīnojami. Un vienā no tām ailītēm, kuras es pārfotografēju arhīvā rokrakstu, tad es viņu transkribēju, pārrakstu vācu valodā, un tad es daļas arī pārtulkoju. Vienā no tām ailītēm ir aprakstīta monēta, zelta monēta, un kas uz viņas ir attēlots. 752. gadā ir izdota šī monēta, un tie divi Lībeks birģermeistari, kas ir ļoti interesanti, jo es negribu izslēgt pilnīgi to, ka viņi varēja būt arī pazīstami. Tas tā varēja būt. Viņam ir arī Upsalas koncila zelta monēta bijusi krājumā. Zelta lieta viņam ir bijis daudz, ļoti daudz. Viņam ir bijis arī viens mūzikas instruments, kurš arī ir uzrakstīts, kāds viņš ir. Tā ir īpaša viole, Ilga, cik tur bija 14 stīgas, ja? Jā, un viņi Latvijā spēlē tikai pāris cilvēku un 31. martā. Jā. Respektīvi, 31. martā mēs ar Ilgu izštukojām, ka būtu baigi forši, ja būtu Latvijā kāds cilvēks, kuram ir šī te viole, ko ir spēlējis Steinhauers. Ir arī skaidrojumi, kāpēc viņam tā viola bija vajadzīga, viņš arī mežragi spēlējis. Viņam vajadzēja tāpēc, lai spēlētu pavadījumu draudzes dziedāšanās, jo viņi dziedāja šausmīgi daudz. Viņam tās dziedāšanas un sanākšanas viņam praktiski katru dienu bija.
Lūk, un tā ir ar īpatnēju skanējumu tas instruments, jo viņam ir viens ir īstās stīgas, un otrs ir rezonējošās stīgas. Un līdz ar to viņam tāda samtaina tā skaņa. Un ilgi sameklēja cilvēku, uzzināja, ka tāda viola ir, un uzzināja, kas tas ir par cilvēku. Daiņa Ivāna meita. Tā, priekšpēdējais stāsts par veco Iļģuciem, kas priekš manis paša bija liels pārsteigums, un viss sākās no šīs kartes. Tātad tā ir Tolka 704. gadā zīmēts Iļģuciem plāns ar iedzīvotāju sarakstu, zemes platībām kvadrātrūtīs un mājiņām, kas ir uzzīmēts. Te var redzēt, kur ir Daugava, kur viņa ir tecējusi. Augšā rakstīts, tas ir Iļģuciems un tālāk. Mēs no sākuma ar Oto viņu bakstījām iekšā turpat kaut kur tuvāk Rīgai, jo nevarēja saprast, no kura gala vispār ķerties klāt. Nav pie kā pieķerties, te nav neviena nosaukuma. Tur augšā ir minēti, piemēram, šeit ir minēts, tātad te ir minēts Hoher Treibsandberg. Es nezināju, kas ir Treibsandberg, principā tās ir ceļojošā kāpa, ja tā pārtulko. Te ir vēl viens tāds pats, tad te ir arī viens kalns. Te ir kaut kas ļoti, te arī ir tas pats Treibsand. Un te ir atzīmēta, te ir vienkārši uzzīmēts koks, un te ir pierakstīts klāt, ka tā ir liepa. Un tam varētu būt īpaši nozīme jau vairāk, tāpēc, ka šitā liepa ir atzīmēta, viņa ir lielāka, krietni lielāka par to koku. Te ir vēl 3 koki, bet vispār to koku ir maz. Šeit ir skansts, ko 1700. gadā ir uzbūvējuši sakši. Te ir rakstīts, ka šitas ir ceļš uz Daugavgrīvu. Tā ir vienīgā pieturvieta, no kuras mēs varam kaut ko saprast, un šitas ir lielais Spilves grāvis. Un šeit ir robežgrāvi šitajā te vietā. Viss. Šitie te ir kaut kādi ceļi. Nebija jau tā, ka mēs tur tā kā piesēdāmies no rīta, tā pēc nedēļas beidzām. Pamazām lēnā garā mēs bakstījāmies tur ar to karti, mēģinot viņu likt vienam virsū otram, un šis ir viens 1803. gada plāns, kur mēs ievērojām, ka viena līnija uz tā 803. gada plāna pēc konfigurācijas atgādina robežgrāvi formu. Un to Oto samērogoja, uzlika virsū un uzsēdās. Uzsēdās tās lietas ļoti labi virsū, jo daudz jau nevajag. Mums uzsēdās krasts un šitas te, un tad ir pareizi, tad tas ir rokā. Un tajā plānā šī te māja ir mastu būvētāju māja. Uz šito pusi ir tēvbrāļa īpašums, Jēkaba īpašums, un šite te ir, šitas ir tēva īpašums, Matīs Steinhauer īpašums. Un tas ir vēl viens, tas ir Matīs Steinhauer vedeklas īpašums, jeb atraitnes. Un tad bija vēl viens īpašums, kas bija vedekla. Lūk, tās lietas tā kā mums parādījās, te ir atšifrēti tie, un te var redzēt to mastu mājiņu, un ja mēs vēlreiz paskatāmies apakaļ, tās mājiņas ir schematiskas, viņas ir, maz tādas utis, tas plāns jau nav liels. Un tā, kad es sāku ieskatīties šitajā te mājā, mani pārsteidz tas, ka viņa ir visgarākā māja, viņa uzzīmēta absolūti konkrētā vietā. Viņai ir logu skaits, un es viņai izmērīju garumu. To var izdarīt, jo viņa no vienas mājas, no vienas zemes gabala robežas līdz otrai 27 metri. Un tas ož pēc mastiem. Un tad es sapratu,
un sāku skatīties, principā tur gandrīz 2 vienādu māju nav. Tas nozīmē, ka tā ir realitāte. Tas nav tā, uz dullo. Un nākošais tātad, tas mums ir Iļģu ciems, ir ceļš, kā lai mēs tad saprotam šito te formu, bet šī ir tā grāvja forma. Nu, un tad pamazām. Oto salika atkal 824. ar 83. gadu. Šitas ir 83. un tas ar melnām līnijām ir 24. Un te ir vēlreiz 824. ar 83. gadu. Un te jau parādās viena interesanta lieta. Tātad šitas te ir lielais Spilves grāvis, un tā ir skansts. Un redziet, kur ir apakšā līnija. Tā ir krasta līnija. Tas ir tas, kas ir noskalots nost. No tās skansts praktiski nekā vairs nav palicis pāri, lai gan viena ķeska varētu būt, ka tur tomēr vēl Latvijas laikā bija. Bet viņi bišķi pa tālu. Katrā ziņā tas krasts ir pamainījies diezgan pamatīgi. Un te es sāku zīmēt virsū kaut kādas references, kas kaut ko nozīmē. Un tad, ja mēs paskatāmies ne? Es saprotu, ka jums būs diezgan grūti. Būtībā tas, kas ir palicis pāri līdz mūsdienām, ir šitas gabals. Ne ar ēkām, bet ar zemes gabalu robežām, kuras nosaka orientāciju apbūvei. Tas ir šis gabals. Un šeit mūsdienās ir Tvaikoņu iela. Tvaikoņu iela. Nu, lūk, un tā ir tā robeža. Un es to sapratu tad, kad es ieraudzīju, ka 883. gadā šeit ir viena māja, kas aizdomīgi slīpi stāv. Un kaut kā man radās aizdomas. Un tad šeit ir 938. gada aerofoto, un šitas ir 704. gada grāvis, kurš precīzi iesēžās tajā vietā, kur ir robežas saglabājušās. Un, ja mēs skatāmies, tad šī ir Tvaikoņu iela, šitas ir tas robežgrāvis, tā ir tā slīpā māja, un šī ir to zemes gabalu robeža, kas bija pret vidu. Un pa vidu bija tā liepa un lielā kāpa. Jo tam ciemam pa vidu bija liela kāpa. Tagad, ja mēs skatāmies, kur ir šitās te 2 mājas, robežgrāvis, viņš aiziet te viņš principā gājis uz turieni, šķērsojas Daugavgrīvas ielu, un šitas te ir izveidojies vēlāk. Viņš kaut kad 18. gadsimtā tie dīķīši izveidojušies, un 4 gabali bija. Un šitās ir Steinhauer mājas, šitā vieta. Un te aizgāja arī tāda šaura strēmele starp pļavām uz Baltās ielas pusi. Nu, lūk, un tas ir tas gala rezultāts, pie kā es esmu nonācis, pie kā mēs esam nonākuši. Apakšā ir fotogrāfija no 1938. gada. Te ir Spilve, te ir Daugavgrīvas iela, Lilijas iela, Tvaikoņu iela. Šitās mājas, kas tur ir, tā ir tā vecā rūpnīca. Tā ir parādījusies vēlāk, tas nav 18. gadsimta sākums, bet tas ir pietiekoši sen, jo šī Daugavgrīvas ielas korekcija, jo vecā Daugavgrīvas ceļš, viņš gāja te viņš sazarojās, viņš gāja te, un ir tāda sajūta, ka vecais ceļš, viens ceļš no augšas nāca 18. gadsimta sākumā apkārt Zeguškalnam, un otrs nāca te pa to zemāko daļu. Un šī ēka parādījās ap 1800. gadu. Šī kaut kad pirms 19. gadsimta vidus, es tā gribētu teikt. Šī māja ir bijusi jau 1824. gadā. Viņa joprojām ir, es jums parādīšu. Un te ir sieviešu cietums. Kas ir interesanti, ka tās ēkas, kas atrodas šeit, viņas ir saglabājušas zemes gabalu referents, robežu un konfigurācijas veidā. Tā kā šīs ir tiešas liecības par latviešu
ciemu Ilģu ciemā. No 17. gadsimta. Tā sakšu skans ir apmēram bijusi kaut kur te, bet tagad šeit ir absolūtākā industrija un tur nekā nav. Un šī ir tā Spilves grāvja vieta, kurai tā īsti neko nevar atrast. Tagad mēs pāriesim pie tā vēl viena vārda, kas bija minēts. Tas ir domājot par Broci. Šeit ir uzzīmēti skatpunkti, kur viņš ir zīmējis Ilģu ciemu. Un es gribētu teikt, ja, ka tas ir daudz, tas nav maz. Ko tas mums dod? Tas mums dod, ja mēs saliekam visus tos skatus kopā, ka mēs principā varam diezgan labi iedomāties, kā Ilģu ciems izskatījās 18. gadsimta otrajā pusē. Tas nav maz. Gribētu teikt, ka tas ir daudz. Un tikai tad, kad es saliku šitos te putniņus virsū uz plāna, es sapratu, ka mums ir reāli iespējams uzbūvēt priekšstatu, telpisku priekšstatu par Ilģu ciemu, kas līdz šim bija totāli izkliedēts, jo mēs šķirstam to Broci un mums nav piesaistes. Mums nav piesaistes pie reālas telpas. Tad, kad tu vari identificēt, kur tas ir un kas ir uzzīmēts, un tad, kad tu uzliec un redz, to es varu redzēt te, to es varu redzēt tur, un tad rodas arī iespēja identificēt, kur tas ir. Un es varu zvērēt, ka jūs nepateiksiet, neviens no jums nepateiksiet, kur tas ir, pat tad, ja es pateikšu, ka tas ir Ilģu ciems. Un šitā te ir Daugavgrīvas iela, te kaut kur ir jābūt Smiltes krogam, kas vēl bija 860. gados, un šitas ir robežgrāvis. Šitas te ir robežgrāvi tiltiņš. Un viņš ir tupējis Dzegušu kalnu pakājē. Kalns viņam ir bijis aiz muguras. Šī brīnišķīga bilde, par kuru aizdomas bija, bet mēs abi ar Otoru viņu ilgi medījām diezgan. Te ir uzrakstīts, ka tas ir Ilģu ciems. Viss. Vairāk nekas. Un tad, mēģinot kaut ko saprast, bet kad tu nokoncentrējies uz vienu bildi un tā ļoti koncentrēti sāc domāt, ko tu no tās bildes var iegūt. Tad es paņēmu to 824. gada plānu, kurā ir arī blakus fasādes. Tās fasādes par pacelt augšā uztaisīt tādu primitīvu maketiņu. Un tad, kad tu sāc to plānu, Ilģu ciemu plānu skatīties no 824. gada, jo šitā bilde ir apmēram no 800. gada, tad tu pēkšņi saproti, ka šitādas divas slīpas noejas pie Daugavas ir tikai vienā vietā. Un tad vajadzēja atrast to vietu, kur Brocs ir sēdējis. Un viņš sēdēja Ķīpsalā. Respektīvi, vai nu reāli, principā tā vēl nebija Ķīpsala. Tas ir tas, ko es saucu par Ķīpsalas embriju, kurš sastāvēja no vairākiem gabaliem, bet ir pilnīgi skaidrs, kur viņš sēdēja. Te ir viņš bišķi pietuvināts, un tad, lai labāk saprastu, es viņu sāku izkrāsot. Jo tad, kad tu izkrāso viņu, tu domā par katru detaļu, ko tu izkrāso, kas tas ir. Un tad man ir vēl citi zīmējumi, kur es mēģinu, piemēram, šo māju salīdzināt ar 824. gada zīmējumu, kur tā māja izrādās arī ir uzzīmēta. Un Brocs ir precīzāks par 824. gada notinumiem, jo, piemēram, te ir viena burvīga detaļa, par ko mēs ar Oto ļoti priecājamies. Šitie slēģīši. Viņš nav vienkārši mehāniski zīmējis tos logus, viņš ir uzzīmējis, ka tie lūgi ir tik tuvu, kad attaisot slēģus, viņi nepārklājās un viņi nav blakus viens otram, bet viņi šitā. Viņi viegli pārklājās, un tā ir brīnišķīga ticamības zīme, un te riktīgi pārklājās viens uz otru. Tas nozīmē, ka vējā tie slēģi grabēja, jo viņus riktīgi nevarēja nostiprināt. Un te, piemēram, ir kāpnītes, te arī var redzēt, ka tie pamati ir diezgan paaugsti. Un visas šīs mājas var atrast citā zīmējumā. Un šis bija viens no pirmajiem, ko izdevās atšifrēt. Te ir minēta viena konkrēta īpašnieka māja, tā ir Reņģīša māja ar burtiņu B. Sākām meklēt, kur ir dīķītis un kur tas ceļš pienāk šitā, kur viņš aiziet šitā un kur varbūt vēl kaut kas ir.
Izrādījās, ka to visu varēja atrast. Tas tepat vien ir. Nē, tas bija tur. Šeit vienīgā bilde, kur Brods ir uzzīmējis pats sevi. Viņš sēž pretī 67. numuram, jau tur augšā kalniņā, un viņš redz podraga dambi. Šitas te ir podraga dambis, un tās ir podraga dzirnavas. Un pretējā pusē tur ir Hermeliņa mūža. Tā ir vēl viens paradoks – Spilvas kauja. Tad dariet, ka jūs neviens neko īpaši par Spilvas kauju neziniet. Tas ir ļoti interesanti, jo Eiropā par to kauju vispār zina diezgan daudz. Šeit ir viena glezna, kur ir attēlota Vecrīga, kur ir attēlota Krēmermuiža, kur ir attēlota Kārļa 12. karaspēka pārcelšanās, kur ir attēlots kreisais krasts, kā nāk sakši, kur ir attēloti zviedri, kur ir uzzīmētas lielgabala laivas, kas ir tādi pamatīgi plosti 3 kārtās, kas bija tā laika desanta līdzekļi Kārlim 12. Gravīras ir vismaz kādas 5, kur tā kauja ir attēlota gan pie Lucavsalas, gan pie Kobronas kanstas, gan arī šeit. Un šis ir Iļģu ciems. No otras puses šī ir Lucavsala. Un Lucavsalā ir piemineklis 400 krievu karavīriem, kurus nokāva zviedri. Brutāli nokāva, jo tie krievi atteicās padoties. 19. gadsimta beigās tur uzbūvēja pieminekli, kurš tur stāv joprojām. Brīnos, kā kāds vēl nav pateicis, ka arī tas piemineklis ir jānojauc. Lūk, un tās gleznas ir ļoti precīzi, viņās ir iezīmētas personības, nosaukti vārdā tie karavīri, kas tur ir. Zviedri esot zaudējuši 100 karavīru, sakši krievi esot zaudējuši 1400 karavīru. Taisni tāpat kā Ukrainā tagad. Ir kaujas schēmas, te kaut kur te bija tā, šite te ir Iļģu ciems šitajā te vietā. Bet, viņi tā ļoti neprecīzi, bet te viss ir aprakstīts, kur kāda karaspēka daļa, kurai nometni, kur ir noliktavas un tā tālāk. Vēl viena, bet jau cita glezna. Mūsdienu militārā spēle digitāla. Arī par viņu Eiropā pazīst kā Duna River Crossing, tas ir tās kaujas nosaukums. Un šeit ir tā bilde, ko mums izdevās atrast Stokholmā, kur mēs bijām, skatījāmies. Un tik ilgi, kamēr tu nesaproti, kas ir un kur ir Iļģu ciems un kā viņu var atpazīt, tā glezna ir pilnīgi anonīma. Tas tikpat labi varēja būt uz Marsa vai uz Mēnesi. Jo neko nevar saprast, izņemot to, ka tur augšā kreisajā stūrī, ka tur Vecrīgu varēja redzēt. Un tad, kad tu zini, ko šitā broša nozīmē, tā ir tā pati sakšu skansts, kura ir tajos plānos, kur ir 731. gadā kaut kādas vājas atblāzums jau palikušas. Un šitās ir Steinhauer mājas. Protams, te māju ir mazāk. Dabā viņas bija vairāk. Bet jebkurā gadījumā te var redzēt to, ka tas, ko mēs sakām, ka Spilvas kauja notika Iļģu ciemā un Steinhauer pagalmā, tas ir fakts. Visu laiku mēs zinām, ka tas ir Spilvas pļavās notika, kur lidosta. Lidosta ir te kaut kur. Jā. Bet principā, viņai jau tā fronte bija plata, viņa jau nebija tur 100 metru garumā, kur viss skrēja un kāvās. Mēs varam runāt par to, ka tā frontes līnija ir šeit, te ir Spilvas grāvis, un viņi klopējās te, bet visa tā kauja šeit, jo Iļģu ciems arī tagad arī šeit ir. Tas izskatās mūsdienās, tā ir fotogrāfija. Es jums tagad parādu, lūk, un šitā ir Spilvas kaujas apmēram schēma, kā es viņu mēģināju identificēt, kur ir Spilvas lidlauks. Te ir vecais Iļģu ciema centrs, Steinhauer mājas, kur ir Daugavgrīvas iela, un te kur ir Spilvas iela, šitas loks. Ja? Te ir Lidoņiela.
Līdz ar to mēs zinām, kur tas bija. Un tā ir vēl viena lapuse Iļģu ciema vēsturē. Un tagad paliek jautājums, kur ir kritušie? Lucavas salā ir piemineklis. Kaujā krita kopsumā apmēram 1500 cilvēku. Nu, viņus nededzināja skābē un kaļķī neizšķīdināja. Viņiem kaut kur ir jābūt. Es šaubos, vai vasaras laikā, kad notiek kauja, kad viņus transportēja uz Zviedriju, viņiem kaut kur ir jābūt. Un ir viena īpatnēja kapvieta. Tā ir šī. Tie nav tie kapi, kas ir Dzeguškalna dienvidu nogāzē, tur pie Dzegužielas. Šī ir cita vieta, jo te ir Daugavgrīvas iela, un te tagad ir Pulka sēta. Šitas ir no kaut kāda 1760. Gada. Un izrādās, ka uz Steinhauera zemes ir bijuši kapi. Jebkurā gadījumā ir interesanti, kas tie ir pa kapiem. Un vai tas tukšais gabals, kas pie benzīna tanka tur apmēram, vai tā ir tā vieta vai nav, un ne jau velti to robu. Tur ir robs, riktīgs tāds robs, kas no tā Steinhauera zemes izlien ārā uz Dzeguškalna pusi, te var redzēt to robežu, ka viņi kaut kā iet tā, ja viņi izlien laukā. Tas kaut kas ir bijis saistīts, acīm redzot, ar kaut ko vairāk kā tikai zemes gabals. Vai viņam bija pienākums viņu pirkt vai kā savādāk, bet jebkurā gadījumā tiem vajadzētu būt Iļģu ciema iedzīvotāju kapiem. Jo tālāk uz Iļģu ciema pusi mēs kapsētu nezinām nevienu. Nu, jebkurā gadījumā neesam dzirdējuši. Bet Iļģu ciemā cilvēki dzīvoja, zemnieki un tā tālāk amatnieki kopš viduslaikiem. Tātad tie nav kaut kādi 18. gadsimta kapi, tie ir ļoti seni kapi, kam vispār ir kaut kāda ļoti būtiska nozīme. Runājot par tiem kapiem, kas ir uz Dzeguškalna, kur tas akmens ir uzstādīts tur pie Dzegužielas. Bet viņi jau aizņem gandrīz pusi Dzeguškalna teritorijas. Mēs joprojām staigājam, mēs nezinām, cik lieli viņi ir. Sakiet, lūdzu, vai tas nevar būt tāds gabals tāds interesants, kas ir tagad iesprostos ar to lapu fabriku? Rīgas lapu krāsu fabriku. Tas ir otra pus Daugavgrīvas ielai. Tāds rops ir. Ne, tas nebūs tur. Tas nebūs tur. Nu, lūk, šitā te ir, tas ir šeit. Tas, par ko es runāju, tas ir tur kaut kur, tālāk vēl, šita. Tā ir brīnišķīga bilde, aerofoto uzņēmums, 38. gads, kur ir Tvaikoņa iela. Tā vieta, kur tagad ir sieviešu cietums, Daugavgrīvas ielas, Lilijas un Tvaikoņa ielas stūris. Tās vecās mājiņas, kas tur bišķi vēl kaut kur palikušas pāri. Estrāde, te viss tas muģeklis, kura vairāk nav, un principā šī ir tā vecākā ar apbūvu piepildītā vēl līdz pat 60. 70. gadiem Iļģu ciema daļa, un tas, kas mums ir tas vecākais, varētu teikt, Iļģu ciema vēsturiskais centrs, ir lūk šī daļa. Kur vēl kaut kas ir, tas šitie 30. gadi būvē šo māju, un te var redzēt to Šepelera rūpnīcu, kas ir uz Tvaikoņa un Daugavgrīvas ielas stūra. Tās ēkas ir celtas pirms 883. gada. Tas ir zināms, jo viņas tajā plānā ir virsū. Šitā ir Rembotas iela, šitie ir 60. gadi. Šitā mājiņa joprojām ir ļoti smuka, forša mājiņa. Pretējā pusē arī tā ir. Jā. Nu, jā, šito te es jums rādīju vienreiz jau. Tātad, lūk, šitas te māju puduris ir, varētu teikt, Veciļģu ciema centrs, kas nav šķietams, bet reāls. Nu, tagad, ja mēs paskatāmies bišķi precīzāk, tad, ja mēs runājam par šito mājiņu, tad, lūk, viņa ir 1824. gadā. Šitā bildīte, tas ir plāns 824. gadā,
un šī fasāde no 1824. gada. Šī ir māja, kas atrodas te, un šī ir tā māja 1824. gadā. Tas ir 67. numurs, viena no lielākajām guļbūvēm Rīgā. Tāda ļoti iespaidīga grezna māja, kurā bija ļoti, ļoti vērtīgi koka interjeri no 19. gadsimta, kurus nozaga jau sen atpakaļ Ināra. Ināra, man liekas, ka tu atceries kaut ko, ne? Man bija raksts par šito te arī 80. gadu sākumā par šito māju. Jā. Reku verandas nospiedums. Šī ir ļoti vērtīga māja. Es ceru, ka viņa vēl ir pieminekļu sarakstā. Es ceru. Jebkurā gadījumā būtu jācīnās par to, lai tā plāksne tur parādītos atpakaļ. Jo arguments ir tāds, ka te ir jāiet lielajam krustojumam, sarkanās līnijas, kā rezultātā tur tilta trase, bla, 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 un ka tam visam ir jāpazūd. Es nezinu, vai tam ir jāpazūd, un vai jauna maģistrāle, kur var būt vairāk pa kreisi un vairāk pa labi, ir tā vērta, lai Ilģu ciems zaudētu faktiski. Pēdējais punkts, pēdējais mokikā. Rīgā nav neviena cita vieta, kur ir saglabājušās reālas liecības par latviešu ciemiem, sākot ar 18. gadsimta sākumu. Tās ir šīs 19. gadsimta vidusēkas, ļoti foršas. Pavisam vēl nesen, pirms gadiem 15, visi logi bija oriģināli, bet, diemžēl, nomainīja. Šī māja ir aiz tām iekšā pagalmā. Tā ir ļoti reta arī divstāvu guļbūve, kura tur joprojām stāv, kur te var redzēt guļbūves gabaliņu. Ja? Protams, tā papa virsū ir baigi slikti. Es domāju, ka šī nav piemineklis, un tas ir tas, ar ko jūs varētu reāli nodarboties. Ja? Bet ziniet, tā 90. gadā bija restaurēta. Kāpēc pēc tam? Nekas nebija restaurēts. Piedodiet, nekas nebija restaurēts. Tur taisīt. Tur varbūt saveda jumta kārtībā, ne vairāk. Un šitā ir pretējā tur tajā Dzeguškalna piekalnītē. Tas ir 1824. gads. Un tā ir tāpat tikai tagad divstāv māja ar piebūvētu šo te galu. Bet tas frontoniņš palicis tāds pats, un es varu sadarēt uz kasta konjaka. Pirmais stāvs noteikti guļbūve. Tā ir šī māja, jo logas skaits apmēram vairāk vai mazāk sakrīt. Tā ir bijusi muižiņa. Spriežot pēc visām pazīmēm, ka viņa bija pietiekoši lielā teritorijā, kalnu nogāzējā, skatu uz Vecrīgu, pāri Daugavai. Šī ir klasiska muižiņa. Un tas ir Steinhauers. Viņam ir kapplāksne līdzīgi kā ir hernhūtiešiem Hernhūtē Vācijā uz zemes plāksnes. Lai gan tas nav būtībā nekāds īpašs retums, tas tā varētu būt. Bet tā kapa vieta ir tāda nekāda, viņa nav izpostīta. Šitā ir, bet te ir kaut kāds uzraksts vēl uzpūsts virsū, un viņš nav piesmiests. Bet viņš ir nenovērtēts. Un viena no lietām, par ko mēs runāsim 31. martā, ir, ka vajadzētu kaut kā cienīgi piestrādāt pie tā, lai pēc 2 gadiem tur tā kapa vieta būtu sakārtot, jo viņam būs jubileja 5. gadā. 2025. gadā. Viņam būs cik 320 gadu laikam, ja? Šitas te ir apmēram gadus 20 pēc tam, kad tika atrasts tas akmens, jo tajā laikā viņš bija zem velēnas. Tur bija zeme uzaugusi jau virsū, un tas ir smiltīm piepildīts, lai var labāk lasīt. Un vēl viena lieta ir šitā jaunā tiesas māja tur uz Baldonas un Sloksielas stūra. Un te ir kalniņš. Smuks, foršs kalniņš, kur es sauc par Āgens kalniņu, un tas, kur es tur iezīmēju to ovālu esmu, ideāla vieta piemiņas vietai. Arī par to mēs runāsim 31. martā.
Tā ir ideāla vieta, no kuras var redzēt Steinhauera kapa vietu. Varētu būt jautājums, kāpēc vajag 2 vietas. Tāpēc, ka kapa vieta ir tā vieta, ko tas cilvēks ir nopelnījis ar savu dzīvi un nopircis par savu naudu. Bet piemiņas vieta ir tā atbild uz jautājumu. Mums viņu vajag, ja vai viņš tur guļ otrā pusē ielē. Nu, lūk. To jūs visi jau dzirdējāt. Paldies! Būsiet noguruši, rītā darbdiena, varbūt kādi jautājumi ir. Varbūt tiešām izmantosim jautājumu lokam, un noteikti mums tādi ir. Es labprāt padošu mikrofonu, lai arī paliek vēsturē. Jā, kurš var būt pirmais? Oto varbūt kur ir otrā pusē? Brīnišķīgi. Tā kā pazīstama seja. Jā. Ir pazīstama. Varbūt ierunājot, lai mums ir Man skaļa balss. Tas nav priekš jums, tas ir priekš vēstures. Es gribēju pajautāt par Steinhaueru un viņa papīra dzirnavās izgatavoto produkciju. Konteksts ir tāds, ka ir šobrīd pieņemts, ka tagadējā Latvijas teritorijā no 17. gadsimta beigām līdz 19. gadsimta vidum ir bijusi 21 papīra dzirnava. Un tad pēc pieņēmuma, ka no 18. gadsimta vidus Carienas ukaza visām papīra dzirnavām literārajā daļā bija jāizmanto kirilica. 20 papīra dzirnavu īpašnieki, kas bija vācu baltiešu muižnieki, šo ukazu, protams, slaidi ignorēja, bet viens kungs, par kur mēs šovakar runājam, Jānis Steinhauers, to neignorēja, un viņa literārajā daļā ir G. Steinhauer. Vai jums... Nē, 2 burti, tur ir GS. Ir GS, jā. Sorry, jā. Bet vai jums ir radusies atbildi uz šo mīklu? Varbūt ir jaunas versijas, jo toreiz bija viena, ka viņš varētu būt sev minējis kā Gaspaģina Steinhauer vai Garažaņin, jo viņš cīnījās par pilsētnieku tiesībām arī pamatnācijai. Vai ir vēl kādas versijas, jo tā dēla versija īsti nedara, jo vēl pats Jānis bija dzīvs, kad bija tas G-burts parādījies. Varbūt jums ir jaunas versijas šai mīklai. Ņemot vērā, ka es atsevišķi ar papīru un ar šo tēmu neesmu nodarbojies, tad tās būtu pārmērīgi lielas spekulācijas. Idejas jau tur varētu kaut kādas pabāstīt, bet ir pietiekoši daudz ko redzēt. Un ko darīt visās pārējās lietās, tas papīrs jau neizmainīsies. Viņu varēs pētīt vēl ļoti ilgi un būtu forši, ja atrastu, kur tas papīrs ir gājis, ka viņš ir tik maz to piemēri saglabājušies. Ja? Tur daži tie patentu sējumi arhīvā, kas ir, tur tas papīrs ir redzams, ja? Bet vēl kaut kur, jo viņš ražoja drausmīgi ilgi to papīru. Viņš bija salīdzinoši kvalitīvs. Ja ir papētīts arī citu dzirnavu produkciju, tad viņa papīrs bija salīdzinoši kvalitīvs. Vispār salīdzinot ar citām impērijas teritorijām, tad vispār tā Baltijas guberņu papīra kvalitāte bija krietni augstāk nekā... Par to nebūtu jābrīnās, jo viena lieta, kas varētu būt interesanti, lai gan atrast viņai kaut kādu pierādošo bāzi, būtu diezgan grūti, no kurienes viņam radās tā ideja ražot papīru, un man neliekās pavisam neiespējami, ka viņš viņu tomēr atveda no tiem pašiem hanhūtiešiem. Jo viņi bija ļoti aktīvi, un tas Saksijas, Morāvijas, tur tie apvidi, viņi bija ļoti radoši, un hanhūtieši paši ražoja papīru, viņiem pieder tas papīra marmorizēšanas tehnikas faktiski izgudrošana, ko lietoja 18. 19. gadsimta vākiem, iekšējiem vākiem, ja? Uz cietajiem vākiem līmē to marmorizēto papīru virsū, tā ir hanhūtiešu tehnika. Saistībā ar papīru ir arī šitā te Bētlemes zvaigzne, kas ir telpiskā. Esiet redzējuši, ja, tāda daudziem stariem. To no papīra 18. gadsimta, es nepateikšu, kurā laikā, bet ap vidu vai 60 gadiem
To izgudroja hernhūtieši, un viņi joprojām to zvaigzni hernhūtē taisa, tiesa gan no papīra, gan no plastmasas, bet tas ir roku darbs. Bet, vairāk es jums neko atbildēt nevarēšu. Paldies par jautājumu. Jāpēt. Jā? Sakiet, vai tad nav, ir taču, piemēram, es atceros, ka mans tēvs bija Algarjā, ja nemaldos, kur darbnīca. Tur bija Līgātnes papīras fabriks, taisīja remontu. Viņi ražoja vairāk kā 50 šiem fabriks bija, un kolekcijas bija tāds kolekcija grāmatas speciāli, vai ne? Un varbūt tās, ka jābūt kaut kur kādā, arī kaut kādai vienotai bāzē, kur bija visi papīra fabriks, kas Latvijā vien tik savā laikā ražot, jābūt tādai kolekcijai. Varbūt, ka ir. Papīra fabrikai bija savu kolekciju, kā saka, 60 markām, kad bija visu godalgots starptautiskās izstādēs, noteikti jābūt kaut kur glabāties arī Steinholler papīra kolekcijai. Es to būtu priecātos, ja kāds ar to visu sāk nodarboties, jo mani interesē nedaudz cits jautājums, kas nav tik neiespējams noskaidrošanai. Proti, tajā vietā, kur bija Steinhauera papīra dzirnavas, nav apbūves. Un tā apbūve, tātad mēs precīzi zinām, kur tās ēkas atradās. Gan 18. gadsimta nogalē, gan 19. gadsimta sākumā, gan 1883. 85. gadā Štegmaņa uzmērojumos viņi redzama. Un paskatoties uz bildi, ko es jums rādīju 38. gada aerofoto uzņēmums, tajā vietā ir tukšs, redzēt tikai apris. Tas nozīmē, ka Pirmā pasaules kara laikā visticamākais tur kaut kas ir noticis. Vai ugunsgrēks, vai nojauca, nezinu kas, bet ņemot vērā, ka tā ir tukša teritorija, pamati ir apakšā. Un pastāv ģeoskenēšanas metodas, ar kuru palīdzību Ilģu ciemu biedrība vai kā savādāk tiek pie projekta naudiņas un uztaisa ģeoskenēšanas metodi, pāriet pāri tam visam, salīdzina kopā, un tad tajā vietā, kuri paša dzirnavu ēka, varētu taisīt arheoloģiskos izrakumus, kuros varētu iesaistīt Ilģciem iedzīvotājs, skolnieks ar jebko, jo likums to vietu neaizsargā. Tur var rakt uz vēla paraušanu, tā kā jūs... Nē, rakt var visur, tārpus arī var rakt, bet tā ir reāla vieta, un teiksim tā, rietumu pasaulē šādi izrakumi, ja, jūs varat apstīties YouTube'ā, šitādas filmiņas ir, viņiem ir kaut kāda informācija, viņi dabū to informāciju, dabū kaut kādu naudu, un tad pēkšņi uzlidot cilvēki, tehnika, traktori, ekskavātori un sāk rakt kaut kur. Jā, ir romieši, ir viss kārtībā. Ja? Tas ir brīnišķīgi ideja. Es domāju, ka to mēs varam paņemt, jo projekta idejas mums noteikti vajag, un varbūt cilvēki būs arī iedvesmojušies un būs arī racēji. Un tad to domu turpinot, jūs sacījāt, ka jūs jau tā kā neaicinat mūs uz lieliem varoņdarbiem un protestēšanu pret dzirciem nosaukumu, bet mums pašiem arī vārās tāds ik pa laikam arī Pēters mums ir uzrakstījis viens skaistu eseju par to, kā viņa ieskatā šeit visam būtu jāsaucās par Dzeguškalnu, un daudzi atkal no mums ir dzimuši un auguši laikā, kad visa dzirciemiela līdz pat Jūrmalas gatvēji arī saucās Ilģu ciems. Un šobrīd, tieši tagad Rīgā ir tas brīdis, kad tiek pārskatīti pilsētas apkaimes un apkaimu centri meklēti, un visi ar nepacietību gaidām, kad būs jaunais šis dokuments laukā. Ja jums būtu tā kā jāievirza, kurā virzienā jūs mūs gribētu iegriezt, kā lai mēs par šo apkārtni domājam, kā lai mēs viņu gribam nosaukt? Es domāju, ka mēs ar Otto runājam par to jautājumu attiecībā par to vecā Ilģu ciema vēsturisko centru, par kuru mēs runājam. Es domāju, ka tā ir ļoti nopietna lieta, par kuru Otto teica, kad teiksim tā, panākt sarkano līniju un ģenplāna izmaiņas tajā vietā būšot ārkārtīgi grūti,
jo tas ir saistīts ar to, tas bija jau to saistīts ar tiltu, ja? Ar pārvadu. Bet zini, kas ir? Man liekas, ka tur ir viena pozitīva lieta, ko būtībā varētu izmantot. Jo tad, kad sāka to lietu bīdīt un meklēt, kur tie šķērsojumi būs, vai būs tunelis, vai būs augstais tilts, vai kā, cik tur tiem punktiem, kur viņš nonāk lejā un tam līdzīgi, ar visām tām cilpām. Tad nevienam neienāca prātā vispār padomāt par to, vai tajā Ilģu ciemā ir kaut kas vērtīgs. Šobrīd sāk izskatīties, ka tur ir kaut kas pilsētbūvnieciski vērtīgs, un ja kāds man pateiks, ka pilsētu urbānās struktūras, kuras attiecas un reflektē 18. gadsimta sākumu Rīgas latviešu ciema apbūves struktūras, ka tas nav nekas, tā būtu ļoti īpatnēja atbilde. Un būtībā tie papīrīši, ko mēs tur esam sataisījuši, Oto, piemēram, tagad viņš ceļ augšā, viņš faktiski ir uzcēlis 3D modeli vecajam Ilģu ciemam uz 824. gadu. Ja? Tā ir fantastiska lieta. Ir pamats runāt par to, ka nevar tā darīt, ka tik senas lietas, kas ir saistītas ar pamatnācijas vēsturi un pirmsākumiem Rīgā, ka viņas tā vienkārši palaiž un saka, ka tilts ir svarīgāks. Ak tā, ir jāpēta. Un ir jāpanāk to, ka tas ir nopietni jāpēta. Un nevis jāpasaka, ka tur nekā nav. Vai nav piemērs ar Torņu kalnu šobrīd ar Real Baltiku, teiksim, ar visiem tiem pārvadiem? Nu, jā, es gandrīz vai gribētu piekrist. Ir vēl viena lieta, teiksim, tur arheoloģiskos izrakumus taisīja Kobronskansts vietā. Tur bija sarunas kaut kādas, kad varbūt tad, kad taisa to jauno apbūvu projektē, ka tās Kobronskansts struktūras tur kaut kādā veidā iezīmē. Bet ir vēl viena lieta, kas ir, manuprāt, ļoti interesanta. Tad, kad taisīja izpēti, un tur ir diezgan korekti izpēti uztaisīt attiecībā uz Kobronskansts apkārtnes vēsturisko apbūvi un tām chronoloģijām un tam līdzīgām lietām. Un Artūrs Lapiņš, arhitektonisks mākslinieks izpētes grupas, jā, tagadējais vadītājs, viņš uztaisīja digitālu izpēti un konstatēja, kurā vietā ir bijis sarkanais tornis. Jūs zināt, kas ir sarkanais tornis, varbūt neziniet. Tas bija vienīgais nocietinājuma tornis kreisajā krastā, kurš atradās tur Jelgavas un Vienības gatavas krustojumā, tur, kur tā dakša ir. Būtībā pretī tām universitātes ēkām. Tas nav universitātes pusē, tas ir pretējā pusē. Akmeņielas. Nē, Akmeņiela ir otrpus dzelzceļam. Tas ir otrpus dzelzceļam. Bet viņa ir šimtpus dzelzceļā. Akmeņiela. Tas nav, tur Rozniekungs, tas nav, tur nestrīdieties, lūdzu, šoreiz. Vieta ir zināma. Kāpēc neviens nesaka? Kāpēc nekur neviens nerunā? Tagad mēs runājam, ja te ir ar ko runāt. Kāpēc tas ir ārkārtīgi nozīmīgs vispār, teiksim tā, urbāns elements visai Rīgai, vienīgais viduslaika tornis, pie kura atradās ūdens dzirnavs, kas ir kaut kādās kaujās minēts un tā tālāk. Tur ir jābūt pamatiem apakšā. Ir vēl viens ciems, ko mēs ar Oto atradām, tā kā mēs pētījām māju Valgumielā 15. Viena no ļoti, ļoti retajām koku mājām no Uzvaras bulvāra uz Āgenskalna līča pusi. Viņi tur tagad ilgstoši labi atjauno. Un tad mēs konstatējām, ka tur, kur tramvajs pagriežās pa Slokas ielu, pa labi un aiziet uz Ilģu ciemu, ka tur ir bijis ciems. Liels ciems pie tam, kurš ir gājis pāri Uzvaras bulvārim uz Kobronskansts pusi, tāda liela struktūra, kurai principā laikam ir jābūt zem 1,5 metra smilšu uzbērumu tur apakšā, jo visu to teritoriju uzbēra Latvijas laikā.
Pirmās republikas laikā. Tā ir tāda vēl viena lieta. Tādu lietu ir daudz, un vēl viena lieta ir visa Klīversala. Jo ar Klīversalu saistās brīnišķīgs stāsts. 824. gadā uzmērīja visas mājas schematiski. Tajā komplektā, kas ir visas Rīgas ielu fasāžu notinumi un plāni. Un pēc tiem plāniem var konstatēt, ka tās mājas, kas tajā laikā bija, viņas tur uzzīmēts, jūs varat saprast, cik viņai logi bijuši, durvis, kā viņa bijusi novietot, vienstāv, divstāv, kāda jumta forma un tā tālāk, kādam stilam piederīgi, tu to var nojaust. Un Klīversalai ir fantastiskas fasādes uzzīmētas un nav plāna. Bet tā ir glābjama lieta, jo mēs esam piešāvušies un Oto jau vispār deg uz šito pasākumu, tas ir nenormāli interesanti. Ko mēs varam rezultātā iegūt? Mēs varam iegūt visas Klīversalas digitālo modeli 3D versijā ar fasādēm, kurām mēs vēl varam pielikt klāt kaut kādas 20-30 fotogrāfijas, kur var redzēt, kādas tās mājas ir. Tā ir pilsētas, Rīgas galvaspilsētas vēsture, kura ir deguna galā, bet nevienam nevajag. Bet viņi ir deguna galā. Un tad iedomājieties modeli tur vestibilā lejā tajā bibliotekā, kur ir tās mazās mājiņas, un kuru vidū ir tas milzīgais kuģis, ja, tas aizbergs, ja, tā jaunā bibliotekas māja. Cik tas būtu izglītojoši, ka bērni varētu nākt uz to biblioteku un skatīties, kā aug pilsēta. Jo no tās vecās Klīversalas, kas bija visbagātākā, visblīvāk apdzīvotā Rīgas priekšpilsēta. Tur bija fantastiskākā koka arhitektūra, kādas nebija nekur citur Rīgā. Tur patiešām bija brīnišķīgas ēkas. Tādas, kādas citur nav, jo tā bija koka priekšpilsēta. Tā kā tas ir vēl viens tās, un tāda dzīve ir interesanta. Jā, vispār, ja taisīt, ziniet, jauno pārvadu, vispareizākais ir virzīt pret šito pret spilles jau, kas iziet to. Ziniet, Rozniekungs, tas ir tik sarežģīti. Vēsturisko centru varētu saglabāt vispār. Paldies par priekšlikumu.